Sākot ar jauno mācību gadu, Rīgas Tehniskā universitāte uzsākusi īpašu nodarbību ciklu pamatskolas vecuma meitenēm, motivējot viņas attīstīt tehnoloģiju, inženierzinātņu, mākslas un matemātikas prasmes. Jau no otrās klases meitenes var pieteikties uz nodarbībām un katru nedēļu nākt un iepazīt kaut ko pilnīgi jaunu. Meitenēm ir nepieciešama papildus motivācija, jo nereti mums ir ļoti gudras, izglītotas, drosmīgas meitenes, kuras tomēr baidās no vīriešu konkurences. Un tad līdz ar to mēs vēlamies papildus motivēt jaunietas, izvēlēties savu ceļu zinātnē un arī savu ceļu inženierzinātnēs. Studentu pilsētiņā Ķīpsalā zinātnieces vada praktiskās nodarbības dažādu vecumu grupās 2. Līdz 9. Klašu skolniecēm. Ir atsevišķa programma 2. 3. Klasē, no 4. Līdz 6. Klasē un 7. 9. Klases jaunietēm. Meitenēm mēs mācām atkarībā no vecuma, tātad no 2. Klases meitenes, mazās meitenes tiek iepazīstinātas ar to, kas vispār ir dabas zinātnes, kas vispār ir matemātika, fizika, ķīmija. Savukārt jau meitenēm augot lielākām, tiek padziļinātāk mācīti procesi, piemēram, ķīmijā, ko konkrēti mēs varam izpētīt. Vai tās ir kaut kādi vielu savienojumi, vai tie ir kaut kādi noteikti kinētiskie modeļi, kurus var papētīt sīkāk. Nodarbības nav tikai teorētiskas, īpaši padomāts par to, lai bērni varētu darboties praktiski. Viņām atļaus darboties laboratorijā, viņām iedos cimdus un viņas varēs spēlēties ar dažādiem materiāliem, pašas veidot savus materiālus. Augstskolas mācību spēka atzīst, ka bērnu mācīšana ir izaicinājums, tomēr šajā gadījumā tas ir patīkams izaicinājums. Mācīt bērnus ir pilnīgi savādāk nekā mācīt studentus, jo bērni ir pirmkārt daudz atvērtāki par studentiem, un viņi ir daudz motivētāki izpētīt sīkāk un smalkāk un visu aiztikt ar savām mazajām rociņām. Līdz ar to tas ir daudz lielāks prieks arī tad, kad viņiem kaut kas sanāk. Var iemācīties pilnīgi visu, lai izaugt par fantastisku zinātnieci un būtu zinātnieci ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē. Papildus šīm mācībām pieejams arī RTU Bērnu un Jauniešu universitātes nodarbības 10 Latvijas pašvaldībās, kurām var pieteikties gan meitenes, gan zēni. Tajās ir iespējams apgūt tādas lietas kā elektroniku, matemātiku, fiziku, ķīmiju, mašīnzinības, aeronautiku, vides zinātnes, dronu būvēšanu, ekonomiku un inovācijas. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.